Re, viss ēters ir te! No viedu vārnu viepļiem pilst sirmi klekši, lai es pievaldotu dvēseli savu muļģīti bērnišķīgo. Visapkārt tā pusplīka skraidot ar nātri kā puķīti rociņā, un galvenais vārnas nesveicinot suniski vārniski. Dzejols par vārnām ir iekļauts Aivara Neibarta jaunākajā krājumā ņaudiena.rrr. To klajā laidus izdevniecība Latvijas mēdī. Vairāk nekā 20 gadus pēc autora nāves šis un vēl citi nepublicēti Neibarta dzejoļi glabājās laika nodzeltinātā mapē, līdz kādu dienu tos apkopoja viņa dzīvesbiedra Sarmīte. Šajā te mapītē, kur pat ir rakstīts reizsrēķins, kas viņam ir senāks krājums, atradās ņaudiena. Un viens zējols bija šitas uzrakstīts, bet viņš jau bija nodrukāts, bet viņš tāds slikts. Un tad vēl te tāds plāns viņam bija, kaķismi visādi, kur viņš, bet neviņš neizdarīja, neko nepaspēja. Te kaķi sadzīvo ar suņiem, pelēm, vārnām, akmeņiem un pilsētu. Dzejnieks tiem uztic runāt par cilvēcīgām īpašībām un vērtībām. Turklāt dara to tikai ar viņam raksturīgo vārdu ritējumu. Kaut vai šajā dzejolī, kurš bija plānots, bet tomēr neiekļuva krājumā. Es tev stāstīju, cik cilvēciski ķēvs dūkanais bērns bučo savus mātus pierietējušos pupus. Tu noņaudēji, nestāsti pasakas un man pačivināji. Kaik vakaru aizdomīgi noskrandzis akmens grabinās pie tavām durvīm un lūdz pārnakšņot. Neibarta dzeja ir skanējusi dziesmās un teātrī, tā rakstīta visu vecumu bērniem un, protams, viņu vecākiem. Bet dzejnieka dzīvesbiedri to raksturo tā. Ironija spēle ar spēle, dzīves spēle, varētu teikt. Aizvadītais gads Neibarta dzejai bijis īpaši ražīgs. Ieskaitot ņaudienu, pie lasītājiem nonāca trīs dzejoļu krājumi, arī pasakas par ņukucīti un rūķības. Un tas vēl nav viss. Sarmīte Neibarta atklāja, ka publicēšanai būtu gatavs vēl viens krājums. Man vēl par ironiju ir taisni tādu ironisko dzeju, jo šī brīdī tik ļoti atbilst. Bet man tas ir vēl jāizdara. Jāsaka kopā. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Baiba Ķēniņa, Latvijas televīzija.